No 7000 eiro, kas nepieciešami dokumentācijas sagatavošanai Satversmes tiesai, saziedoti jau vairāk nekā 5000, tā apliecinot varakļāniešu solidaritāti, vēršoties pret Saeimas lēmumu administratīvi teritoriālās reformas ietvaros, varakļānus pievienot Rēzeknei, nevis topošajam Madonas novadam. Kaus ir paši varakļānieši, trijās paaudzēs esam bijuši piederīgi Madonai, tādēļ cīnīsimies, līdz panāksim taisnīgu tiesu. Saima nelietīgi lēma par mūsu pievienošanu Rēzeknes novadam, jo iedzīvotāji savās aptaujās, pēc tam bija arī cilvēki balsoja par to, lai mēs būtu Madonas novadā. Normāls variants, mēs esam 57 gadus Madonu saistīti, un mēs pat iedomāties nevaram, ka tas būs citādi. Varakļāniešu noskaņojums ir diezgan bēdīgs, viņu viedoklī neviens īsti Saeimā neieklausās un pat cenšas dažreiz no Saeimas tribīnes vēl paņirgāties pa varakļāniešiem. Tieši tāpēc ir lielāka dusma vēl uz Saeimas deputātiem, nekā viņa bija pirms tam. Saprastie, kāds būtu atbraucis, paskaidrojis savu viedokli un argumentējis, nevis vienkārši paņirgājušies un pateikuši, tas ir politisks lēmums. Tur jau bija spriedums tie, kas nedzīvo varakļānos lielākoties. Mums jau neņem vērā. Tie, kas šeit nedzīvo, tie jau lēma par varakļāniem. Izlēma, kur jau mums labāk būs. Bet mēs jau vairs labāk zinām. Un kā jums šķiet, kur jums ir labāk? Nu, tur ir divas puses, kā pateikt, bet tā vispār, nu, grūti pateikt, bet nu, vispār labāk pie Madonas būtu, jo tur viss ir pierasts. Iesākt jau no laika gada, jau 60 gada. Nu, tak tauta arī te visa par Madonu. 85%, tas tieši kaut ko nozīmē. Par ziedojumu vākšanu tiesvedībai Andris esot gan dzirdējis, taču īstas informācijas neesot. To atzīst arī vairāki citi uzrunātie varakļānieši, taču visi kā viens apliecina gatavību ziedot un vēlmi būt Madonas novadā. Madona, protams, visu laiku Madonas rajonā, un nu, man patīk Madona. Laikam jau arī kultūra un ekonomika un viss. Un viss pārējais. Ļoti par pievienošanos Madonai. Viss, cik mēs pazīstam savā starpā, es pat nesaprotu, kas tagad notiek, kāpēc mūs par visām varējām grib Rēzekni pievienot. Tas mums tiešām nav saprotams. Lai arī ziedojuma vākšana, kā izrādās, nav plaši izsludināta un daudzi par šādu iespēju pat nav dzirdējuši, lielākā daļa no nepieciešamās summas jau ir savākta. Un kā uzsver varakļānieši, priecē fakts, ka ziedo gan jauni, gan veci, gan uzņēmēji un pensionāri. Tas ir tiešām tāds pierādījums, ka tiksim, pensionāri, ja viņi skaidri gaiši pasaka, mēs esam divi, mēs vienu pensiju varam noziedot, bet mēs gribam pie Madonas novadu. Zemnieku saimniecības jā, ļoti daudz ziedo vienkārši cilvēki, kuri pat, ja teiksim, nevar savu internetu banku, viņi lūdz savus kaimiņus, lai viņi ziedot. Tas ir tas protests, tas katra cilvēka protests. Kad tas katrs eiro, ko viņi ir noziedojuši, tas ir protests, lai nebūtu Rēzeknes novadā. Viedoklī par patreiz notiekošo lūdzām dalieties arī madoniešus, kuri Saeimas balsojumu vērtē kā nekorektu. Šis ir vienīgais gadījums visas reformas laikā, kad Saeimas komisija lūdza veikt aptauju, noskaidrot iedzīvotāju viedokli. Viedoklis tika noskaidrots. Viņš bija ļoti pārliecinošs un kvalificēts, 80% varakļāna iedzīvotāji vēlējās būt Madonas novadā un neņemt vērā šo balsojumu, tā maigi sakot, tiešām nekorekti. Savukārt iedzīvotāju iniciatīvu viņš vērtē kā loģisku turpinājumu un vērā ņemamu un zīmīgu žestu. Novads, protams, nav tik trūcīgs, lai nevarētu juristiem samaksāt par pieteikuma sagatavošanu Satversmes tiesai, bet tas tāds žests un cilvēku līdziesaistīšanās par savu nākotni, ne tikai ar tādām sabiedriski politiskām aktivitātēm, bet arī ar finansiālu atbalstu. Tas ir apliecinājums tam, ka ne tikai vārdos, bet arī darbos varakļāni ir pār savu viedokli. Vai jau ir Eiropas tiesa? Domāju, ka mēs neapstāsimies, bet mēs kāpēc esam ļoti dziļi pārliecināti, ka taisnībai kaut kad jau jāuzvar. Un cilvēku viedokli ir jāņem vērā. Nu nevar tā, ka visu laiku viņi uzspiež savas domas, savu pārliecību, kurā praktiski nav pamatota. Tā ir politiska korupcija, nihilisms politiskais, kad iespējams atsevišķu deputātu intereses ir daudz sautīgākas par varakļāniešu iedzīvotēm. Varakļānieši ir mazs novads, bet ne vājš novads.
viņi māk paust savu viedokli un paudīs arī turpmāk. Varakļāniešu pieteikums Satversmes tiesā iesniedzams līdz 10. augustam. Notiekošajam līdzi sekosim arī mēs. Sandra Zariņa, Elvis Cezars, Vidzemes televīzija.